Neskatoties uz visu pozitīvo, kas ar mums notiek, mēs to nekad nespētu novērtēt, ja nebūtu izjutuši grūtības. Kā piemēru varu minēt veselību, kas, nebaidīšos apgalvot, ir viena no vissvarīgākajām cilvēka dzīves sastāvdaļām. Mūsu nākamajā stāstā parādīsim jums kādu vietu Rīgā, kas cilvēkiem palīdz tikt galā ar visnopietnākajām kaitēm. Ik gadu Latvijā ar resnās un taisnās zarnas vēzi saslimst vairāk par 1000 cilvēkiem, un 2/3 slimnieku nomirst. Saslimstības ziņā rādītāji uz Eiropas fona uzskatāmi par vidējiem, taču mirstības ziņā esam teju pirmie Eiropā. Tas saistīts ar to, ka cilvēki pārāk vēlu vēršas pēc palīdzības. Zarnu vēzis ir viens no biežākajiem vēža veidiem. Tas sastopams vairāk kā 10% vēža gadījumu. Tas attīstās zarnas gļotādā, veidojot izaugumiem līdzīgus polipus. Visbiežāk slimība piemeklē pacientus, kuriem ir ilgstošas zarnu slimības. Nav maz svarīgi arī citi faktori – dzīvesveids, ēdiena izvēle, liekais svars un iedzimtība no pirmās pakāpes radiniekiem. Zarnu vēzis aug lēnām un attīstās aptuveni 10 gadu laikā. Jo cilvēks pats tajā brīdī visbiežāk nejutīs neko. Slimībai progresējot, un tas jau ir gadu periodos, ja? Tas var būt 1, 2 gadi, tas var būt 3 gadi. Ja cilvēks, ja tātad šis te audzējs progresēs, viņš var sākt nosprostot zarnu, viņš var sākt cauraugt zarnu sieniņu, viņš var izplatīties. Tad parādīsies slimībai raksturīgi simptomi, bet tanī brīdī jau cerēt uz pilnīgu izārstēšanos ir daudz mazākas iespējas nekā tad, ja slimība atrast ir agrīni. Lielākā riska grupa ir sievietes pusmuža vecumā. Tālāk, jo īpaši svarīgi ir slimība noteikti pašā sākumā. Lai tas būtu iespējams, katram Latvijas iedzīvotājam pēc 50 gadu vecuma reizi gadā pienākas veikt valsts apmaksātu zarnu vēža skrīningu, jeb testu. To veids veseliem cilvēkiem, lai noteiktu slimību vai slimības riska stāvokli. Šo testu var veikt arī pacienti, kas jaunāki par 50 gadiem, ja rodas nepamatots svara zudums, asiņošana no zarnu trakta, mazasinība vai ēstgribas izmaiņas. Zarnvēža skrīnings ir secināts, ka tas ir reāli visefektīgākais. Viņš var novērst visvairāk šo te priekšlaicīgas saslimšanas un nāves gadījumus. Viņš var atklāt audzēju agrīni, ja tur ir audzējs, vai arī atklāt lielu izmēru polīpus, un ir zināms, ka no šiem polīpiem attīstās vēzis. Skrīninga karte sastāv no 2 pusēm. Viena paredzēta aizpildīšanai pacientam, bet otra ārstam. Mājās pacients 3 dienas pēc kārtas veiks uztriepi kartes atbilstošajos lauciņos. Pēc tam ārsts atvērs otru kartes pusi, uzpilinās reaģentu jeb speciālus pilienus un nolasīs testa rezultātus. Ja tests izrādīsies pozitīvs, tad tiks veikti tālāki precizējoši izmeklējumi, piemēram, zarnu izmeklēšana ar endoskopu. Latvijā lielākais kolonoskopiju veicējs ir gremošanas slimību centrs Gastro. Šī centra speciālisti uzskata, ka kolonoskopija ir vienīgā un precīzākā izmeklēšanas metode, ar kuras palīdzību var izmeklēt resno zarnu no iekšpuses un savlaicīgi diagnosticēt un ārstēt zarnu slimības. Dienu pirms procedūras pacientam būs pilnīgi jāatturas no ēšanas, tā vietā dzerot speciālu zarnu traktu attīrošu šķidrumu. Tieši pirms izmeklēšanas pacientam tiks ievadīta narkoze. Pirms katras procedūras endoskopu rūpīgi dezinficē speciālās iekārtās. Moderno tehnoloģiju laikmetā endoskops sastāv no aptuveni metru garas lokanas caurulītes. Kustīgā endoskopa galā ir videokamera, kas ļauj izsekot resnajai zarnai no iekšpuses. Tā veido precīzus digitālus attēlus, kas tiek nodoti uz datoru. Turpat atrodas arī gaismas kabelis, gaisa un ūdens sūknis, kā arī kanāls instrumentiem, ar ko var veikt dažādas ķirurģiskas manipulācijas. Ja izmeklējot tiek atklāts polips, ar speciālas cilpas palīdzību to izņem laukā. Apskates laikā tiek veikta arī biopsija. Tas nozīmē, ka endoskopā ievada speciālu kabeli ar 2 asām ķepiņām galā, ar kuru palīdzību iegūst audu gabaliņus izmeklēšanai. Pati kolonoskopija ilgsta nepilnu stundu, pēc kuras pacients vēlāk var doties mājās. Bieži mums ir tādi gadījumi, ka pacienti ierodās nākošajā dienā un arī prasa, vai tiešām notika procedūra. Mums ir bijuši pārstāti gadījumi, kad pacienti ir pat neapmierināti, ka viņiem nav uztaisīta procedūra. Viņi saka, es atnācu, man neko neizdarīju un aizgāju. Ja? Un pateicoties šai narkozē un tam komfortam, ko mēs viņiem nodrošinām, viņi, protams, sākotnēji ir pārsteigti par to, ka tas no kā viņi bija tik ļoti baidījušies vai tik ilgi gatavojušies, faktiski tāds čiks vien ir. Laicīgi noteikta slimība ir vēl viena izglābta dzīvība.
Mājaslapā www.onko.lv ik viens var atrast atbildes uz jautājumiem par vēzi, tā diagnostiku un ārstēšanu. Lapā ir norādīti visu Latvijas onkoloģijas centru adreses un telefoni. www.onko.lv sadarbojas ar visām Latvijas onkoloģisko slimību ārstēšanas iestādēm.